Jau no bērnības Diānai vienmēr ir bijusi interese par deju. 90. Gadu uzplaukums Amerikas popmūzikā pavēra jaunas iemaņas un vēlmes būt līdzīgām kā pasaules slaveno grupu dalībniecēm Spice Girls. Savus pirmos soļus Diāna mācījās no mūzikas elkiem, nezinot, vai izpilde ir pareiza, bet pārliecība par uzvaru Diānai vienmēr ir bijusi. Dejoju es īstenībā no bērnības, bet tas viss notika mājās, pie spoguļa, skatoties videoklipus, rakstot videoklipus, gaidīju visu dienu tur noteiktu klipu, piemēram, Britney Spears, un tad mācījos tās deju kustības, bet pirmā uzstāšanās man bija 4. Klasē. Bija tāds konkurs minimis, neviens nezināja, ka es vispār māku dejot. Un tad pēc tā pasākuma audzinātāja pat pajautāja manai mammai vispār, no kurienes viņa māka dejot, kā viņa to vispār paveica, jo, protams, tur bija 4 kustības, ļoti primitīvas un pārsvarā improvizācija, bet, nu, tāpat pēc šī pasākuma viena no žūrijas locekliem uzaicināja mani dejot skolēnu interšu centrā. Tas bija aerobikas pulciņš. Un tad es sāku dejot tieši to aerobiku. Tas nebija tas, kas man varbūt tik ļoti patika, varbūt to, ko es gribētu. Bet tā bija tomēr pieredze. Mēs braucām arī uz Rīgu, piedalījāmies aerobikas festivālos. Un tas dejoja no 4. Līdz 6. Klasē. Un tad tas atkal pārtraucās un dejoju pārsvarā mājā. Sāksim ar skatītāju simpātiju. Šodien konkursā 4. Klašu grupā skatītāju simpātija Diāna Garanča. Bet kura bija tā pati pirmā dziesma, ko tu gaidīji stundā? Tad, kad parādījās Britney Spears, man liekas, tā bija 5. 6. Klase un jā, Baby One More Time. Varēja sēdēt visu dienu pie televizora. Un bija tik ļoti žēl, ka es aizgāju uz vannas istabu uz vienu mirkli un atnācu. Un tas klips jau ir beidzies un līdz asarām. Bet īstenībā es pat tagad tā, ja padomāt, es varētu atcerēties, man liekas, jebkuru kustību no Britney Spears koncertiem. Tas bija tāds pirmais skolotājs. Un arī pirmais horeogrāfijas varēja redzēt tās kaut kādas līdzīgās kustības. Deju aerobika nav mans. Tur visu laiku atkārtojas kustības. Mums bija deja arī ar hantelēm. No īstenībā tas nav tas. Un tad, kad vecāki mani gribētu dot sporta dejām, arī uz mūzikas skolu, es zinu, kāpēc es biju tāds riebīgs bērns. Un teicu, ka nē, man neviens nemācīs, es pati zinu, kā man kas jādara. Vai man kāds prādītu, kā man ir jādejo. Es tikai pēc gadiem teicu, mīļie vecāki, kāpēc jūs mani klausījāt. Jo tad, kad es sapratu, ka man tas patīk un pieredzes man nav, bija žēl. Bet no otras puses, es domāju, ja es dejot no bērnības, varbūt es nenonāktu līdz šim, kas man ir šobrīd. Ja tomēr es maziem soļiem izaugu. Jau pusaudža gados Diānai bija pārliecība, ka nākotnē vēlas būt par deju skolotāju. Vidusskolas klasē ar labāko draudzeni dibināja duetu, kas nenāca viegli. Tur atkal bija tā Britney Spears. Un tad 10. Klasē mēs nolēmām ar draudzeni uzdejot, kārtējo reizi aizstāvot klases godu. Mēs dejojām, es mācīju viņu dzīvoklītī, apsitām visas kājas, rokas, mēbeles bija apdauzītas, jo vietas nav metras uz metra. Un tad, kad mēs nodejojām, visi bija pārsteigti, jo tā deja jau bija kaut kas tāds svaigs. Nebija tikai elementāras kaut kādas kustības, jo bija tāds dejisks. Un pēc tā laika es sapratu, ka man patīk ne tikai dejot, man patīk arī mācīt.
Un no 10. klases biju pilnīgi pārliecināta, ka es gribu būt par deju skolotāju, par horeogrāfu, kad man tas piesaista. Vecāki nebija sākumā sajūsmā, jo visi teica, tā nav profesija, ar to tu nenopelnīsi. Jāmācās kaut kas nopietnāks, varbūt juristi, varbūt advokāti, tajā laikā bija tas ļoti populāri. Es teicu, nē. Es gribu darīt to, kas man patīk. Un tā arī notika. Es esmu ar brāli. Cik tev tur ir? Kad? Man liekas gadiņš. Nezinu, jāprasa mamma. Es ar mamiņu. Te man ir kaut kādi 3 gadi bērnu dārzā. Te laikam kaut kas, laikam 4. Tā ir pirmā uzstāšanās Rīgā, aerobikas festivālā, un tas ir pēc 2 gadiem arī Rīgas festivālā. Tad mēs ar brāli, ir tēti, pirms 12. klases izlaidumu. Tas ir pirmais kurs Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības augstskolā. Iestājoties Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības augstskolā, Dianai sākās pirmās grūtības un nepārliecinātība par sevi un vēlmi turpināt darboties deju nozarē. Jauniete jutās vientuļa un sveša lielajā galvaspilsētā. 19 gados sāktējot mācīties baleta pamatus, laust sev kaulus un nesaprast vispār nevienu terminu, jo viss ir franču valodā, visas tās pirmās pozīcijas, otrā, piektā un visi grand batman frappe un tev liekas vispār tā, tas, es nesaprotu, ko no manis grib. Un tad pirmā nedēļā es gribēju braukt uz mājām. Es sapratu, es taču domāju, ka tur būs kaut kāds hip-hops mūsdienu dēļ, tas, kas man patīk un atkal man. Es atbraucu, es iestājos un atkal nav tas, ko es gribu. Bet tad, protams, pirmais kurs ir pats grūtākais, vēlāk pieradu. Iebraucām ar kursu, ko no mums grib. Un, protams, paldies visiem pedagogiem par ieguldīto darbu, par zināšanām. Tajā laikā es gaidīju tad, kad es saņemšu to diplomu, jo es negribu dejot ne klasiku, ne moderno deju, man tas nav vajadzīgs, es dejošu tikai hip-hopu. Visiem dejotājiem, kuri mācās pamatus deju studijā un šobrīd ir nolēmuši arī turpināt attīstīties un pilnveidoties šajā nozarē, Diāna piekodina no studijām uzsūkt kā sūklīšiem visu informāciju un iemaņas, ko sniedz pasniedzēja, jo dzīvē viss noderēs, tikai saproti to daudz vēlāk. Otrajā kursā es dibināju savu deju grupu, un tad sākās grūtības, protams, jo nav atkal pieredzes pedagogijā. Nezinu, no kā sākt, kā pasniegt, bet nu, bija man 5 meitenes, kas bija pirmo gadu tiešām tāds labs pamatsastāvs. Un pēc 2 mēnešiem mēs jau uzstājāmies Rēzeknes kultūras namā. Mans akords, jā, pasākumā mans akords, mēs ieguvām nomināciju vakara piesitienas, tā bija pirmā uzvara. Mācoties Rīgā un paralēli darbojoties ar savu deju grupu, Diāna strādāja par kurpju pārdevēju. Tas bija laiks, kad īsti par jaunietnes panākumiem pārliecības nebija nevienam. Arī dzimtajā pilsētā cilvēki bija ļoti kūdri un uzdrošināties būt mērķtiecīgiem nebija nevienam drosmes. Dibinot grupu un deju studiju Rēzeknē, Diāna to veltīja savam tēvam, kas aizsaulē aizgāja pārāk agri. Bet vai tu nenožēlā, ka tu no Rīgas atbrauci ar Latgali atpakaļ? Nē. Es domāju, ka Rīgā tomēr es nevarētu tik daudz sasniegt. Es tur jūtos vientuļa. Tā lielā pilsēta nav tomēr priekš manis. Šeit es jūtos komforti. Man daudzi no draugiem jautā, vai tev ir ko darīt, tad taču ir garlaicīgi, tad nav nekā. Kad tu kaut ko dari, tev nav garlaicīgi. Un man bija sapnis izveidot deju grupu, tādu vārdu kā deju studija tajā laikā. Nezinu, nevarēju iedomāties, ka vispār kaut kas tāds iespējams.
Jo bērnībā es gribēju dejot, bet nebija tās iespējas. Un Rēzekne bija tā vieta, kur tiešām ir ļoti daudz talentīgu bērnu, kuri tiešām ļoti vēlētos dejot, bet vienkārši nav tās iespējas, nav pedagoga. Un tā es atgriezos un sāku to visu darīt. Deju studijā Dynamic Heat šobrīd dejo aptuveni 110 dejotāju septiņās grupās, sākot no 5 gadu vecuma līdz pat pieaugušajiem un dejotājiem pāros. Diāna sevi uzskata par profesionālu dejotāju, lai gan veido oriģinālu horeogrāfiju un spēj audzēkņiem iemācīt tik vienu dejas soli. Es redzu, ka mani dejotāji jau tiešām kļūst augstākā līmenī nekā es, un tā ir īstenībā jābūt, tā saka. Parasti tie audzēkņi jau ir labāka līmeņa, bet es uz sevi nevaru noskatīties, ka tas deju man nepatīk. Mani neviens nemācīja, man nebija skolotāja. Un tikai tad, kad es augstskolā mācījos, tad tur bija klasiskā deja, tautas deja, modernā deja. Diana, замечательный педагог. Мы с ней очень дружим. Diana ir brīnišķīga skolotāja, mēs ar viņu ļoti draudzējamies. Man liekas, ka viņa māk dejotājiem parādīt, kā tieši jāizpilda kustība, izskaidrot to. Viņa ir ļoti uzmanīga tieši ar dejotājiem. Viņa ir labsirdīga un ļoti skaista. Horeogrāfiju viņa pati izdomā, vai jūs arī mazliet palīdzat, kaut ko iesakat? Viņa pati domā, bet mēs varam kaut ko ieteikt un viņa pievienot odejai. Vēlāk ir tā tehnika, vēlāk ir tādas emocijas, jau tīri priekš skatuves, bet sākumā ir tā tiešām kaut kā, kad tu jūti pats pa sevi, liekas, no kurien es izdomāju tās kustības. Daudz saka, ka Dievs tev katru gadu ir sava deja un neatkārtojas gandrīz neviena deja kustība. Un tā liekas, es arī nesaprotu. Tā ir tāds kā kontakts ar kaut kādu kosmosu. Klausoties to mūziku, tev šķiet, ka tavs ķermenis ir kā tā nots, nezinu, tas mūzikas vilnis. Es kaifoju no tā. Es atnāku, es pat nedomāju, kā es skaidroju. Protams, sākumā bija ļoti grūti. Es pati nezinu, kā man iemācīt tam cilvēkam kustēties. Varbūt es varu parādīt. Jo jebkurš deju skolotājs var atbraukt no ārzemēm, vienalga, kādā valodā viņš runās. Viņš atnāk, viņš rāda un mēs redzam ķermeņa valoda. Vai ir viegli dejot? Nu, dejot ir ne ļoti viegli, bet man patīk. Man patīk visādas kustības, patīk koncerti un man patīk dejot jau no bērnības. Diāna uzsver, ka ir grūti ticēt sev, ja citi tev netic. Tāpēc vienmēr bērniem un jauniešiem atgādina, lai sapņu piepildītos ir daudz un smagi jāstrādā. Es vienmēr saku, ja tev ir kaut kāds talants, vienalga vai tu labi zīmē, vai darbojies ar kokapstrādi, dari, izveido pats savu, kaut ko jaunu. Redzēsi, kā cilvēks pa vienam sāks pievienoties tev un veidosies jau tāda kā lielā ģimene, kā šobrīd man ir. Diāna lepojas, ka daudzi no viņas skolēniem arī vēlas kļūt par deju skolotājiem. Šobrīd jau tad, kad jau ir pieredze, man nav grūti strādāt ar bērniem. Tie bērni, kas grib iemācīties, ar viņiem ir diezgan viegli strādāt. Tāpēc arī mēģinu pirmos mēnešus, ir īpaši tiem pašiem mazākajiem, ieskaidrot to, ka mēs atnākam uz dejām, un mēs koncentrējamies to, ko saku es. Mēs nesrunājamies, mēs uzvedamies pieklājīgi, un lai nav tas haoss. Nav, man ir diezgan disciplinēti dejotāji. Deju nodarbībās nav nekādu sarunu. Visi tiešām ir... Visi klausās tikai to, ko es saku. Ļoti baidās, ja es arī pasaku kaut kādu vārdu stingrāk. Man patīk, es redzu, ka dejotājs tiešām manī klausās, viņš uzņem katru manu vārdu, katru manu komentāru, viņš izlabo katru kustību, katru sīkumiņu, un nav svarīgi, ka tas notiek pirmā nedēļā, otrē viņš var to labot pusgadu, bet es redzu, ka viņš to grib, es to ļoti cienu. Un īstenībā dejotāji arī mācās viens no otra, viņi arī trenē viens otru, palīdz viens otram, viņi atnāk bieži vien 20 minūtes pirms dejām un trenējas. Un šobrīd es arī mēģinu tā, ka
komplektā dzīmes par to paveikto, tas viņus vairāk motivē. Diāna sevi pierādījis arī ārpus Latvijas, 3 gadus piedaloties deju projektā Turcijā. 1. gadu kā volontiera, līdz tika uzaicināta darboties kā horeogrāfe. Vai visus vispār var iemācīt? Šogad man ir pats mazākais dejotājs 5 gadi. Viņš ļoti foršs, ļoti aktīvs. Bet pirms tam es aizmirsu īstenībā. Es strādāju Rēzeknes pilsētas skolēnu un tieši centrā. No 2008. gada līdz 2012. gadam. Un tur man bija 1 gadu pieredze par pavisam mazajiem dejotājiem, 3-4 gadi un 5-6 gadi. Tolaik tas nebija tas periods, kad es biju gatava tam. Bija ļoti grūti, bet tomēr es viņus iemācīju dejot, mēs arī uzstājāmies, bija ļoti forša deja. Bet tikai šobrīd es sapratu, ka es varu atkal atsākt to darbu, un es varu iemācīt arī tos mazākos dejotājus. Iespējams, varbūt no septembra mēs uzņemsim arī 3-4 gadi, jo 5-gadīgie, 6-gadīgie jau šogad dejoja un startēja arī veiksmīgi. Diāna piekodina, ka viņa kā pedagogs ir stingra, māca ne tikai dejas prasmes, bet arī veicina viņu personības izaugsmu. Svarīgākais dejā ir ritma, izjūta un muzikalitāte, bet dejotājiem jāpiemīt vēlmē dejot, kā arī paškritikai un mērķtiecībai. Vai var iemācīt, kur dejot? Es domāju, ka nē, tomēr ir jābūt ritma izjūtai. Tas ir viens no svarīgākajiem. Jo varbūt laika gaitā, protams, dejotājs uzlabo to savu ritma izjūtu, muzikalitāti. Bet, ja galīgi nav, tad nav. Nu, tā ir mana pieredze. Un tā kā šobrīd ir ļoti daudz dejot gribētāju, es nevaru tīri fiziski iemācīt katru no viņiem dejot. Jau pagājuši gadu augustā bija atlase, un tad no kaut kādiem 60 maziem dejotājiem es uzņēmu tikai 25. Daudziem tas sagādāja asaras. Jā, bet tāda ir dzīve. Bet nav tev tādu pierādījumu vai piemērstu, ka kāds atnāk, viņš pierādīja, ka viņš tomēr var iemācīt? Jā, bija gadījumi. Man ir pāris meitenes, kuras varbūt 2 gadus nāca pie manis, dejoja, bet es nelaidu skatuves, jo nu nav. Nav tā rezultāta un jauc un neritmā dejo, bet šobrīd pēc kaut kādiem 4-5 gadiem dejo pirmā līnija. To visu var sasniegt, bet ir ļoti jāceršās. Ļoti žēl novērot to, ka dejotājiem ir ļoti labas spējas, talants no Dieva. Viņš atnāk un viņš vienkārši, dejotā. Nav atdeves, nesaprot to, ka viņš var dejot vēl labāk. Katrs, man liekas, izvēlās savu to mērķi. Vajag vai nevajag, cits vienkārši atnāk hobiju pēc, lai nevajadzētu sēdēt pie datora. Man tomēr tas ir ļoti svarīgi. Es mēģinu jau no pašas pirmās nodarbības iestāstīt dejotājiem, ka tā nav vienkārši deju nodarbība, bet tas nav vienkārši hobijs. Mēs darām to, lai izveidotu spēcīgu deju grupu, iemācīties ne tikai dejot, bet arī nodot kādu ziņu skatītājiem, lai jebkurš skatītājs uz viņu skatoties, vienkārši varbūt arī iedvesmot kādu citu. Un tas ir pats galvenais.
Deju grupas skatītājiem atrāda savus labākos un vērienīgākos deju priekšnesumus. Ikdienā pie tā, lai bērni apgūtu deju sūļus, visas pūles pieliek horeogrāfi. Vadītājiem jāmāk savus kolektīvus ne tikai iemācīt dejot, bet gan arī motivēt. Skatoties uz savu grupu panākumiem, Diāna nolēma veidot savu deju konkursu, un jau otru gadu Rēzeknē Latgales vēstniecībā Goras notika mūsdienīgo deju konkursu Dance Parade. Pērnajā gadā uz konkursu bija pieteikušies 270 dejotāji no visas Latvijas, taču šogad gribētāju skaits pārsniedza 600. Tas nenotika, protams, vienā mirklī, bet kad to dara pakāpeniski, tad tu nejūti to tik ļoti to stresu. Stress ir pēdējā nedēļā, kad jau tuvojas, kad ir tie visi kausa medaļas un katrs diploms ir jāpārbauda un programma un kādam mainās mūzika, kādam mainās deju nosaukums. Tas viss ir jāatcerās, viss ir jāpiefiksē. Jā, bet man ir liels prieks, ka tomēr viss sanāca. Viss bija parši. Lai arī uzvarētājs un Grand Prix kausa ieguvējs beigās ir tikai viens, iespēja sevi pierādīt tik plašai publikai un žūrijai ir neaizmirstama pieredze ikvienam dejotājam. Diānas deju studijas 5 grupas ieguva kausus un pirmās vietas. Pirmās vietas ieguvēja grupa Spark, sevi pierādījis arī Latvijas čempionātā Jūrmalā, kā arī Tukuma kausā iegūstot pirmo vietu. Viņi tiešām ļoti cenšas. Strādā ar pilnātevi. Nav tikai ideāli izpildītās deju kustības, arī emocijas. Emocijas ir ļoti svarīgas dejotājiem. Bet nu, kurēs tu rodi visu to entuziasmu? Es iedvesmojos no saviem dejotājiem tieši pēc. Tad, kad paiet tie konkursi, visas sacensības, mūsu koncerti, kas notiek Latgales vēstniecībā Gors. Tad, kad man vajag iedvesmoties, es skatos savus video. Un tad es redzu tos rezultātus, man gribas vēl un vēl, un tad arī sanāk. Kad mūsu vajag varēs braukt un ārpus Latvijas uzmēķināt? Kad mēs būsim gatavi? Mēs jau gatavi. Mēs gatavi, jā, tikai to vajag norganizēt. Un, mums bija plāns šogad braukt uz Turciju, uz Bodrumu, bet tad, ņemot vērā visus notikumus, tomēr mēs to visu atcēlām. Bija jau noteikti datumi, jā. Es domāju, ka mēs noteikti brauksim, varbūt no septembra. Mēs to norganizēsim. Šobrīd tas būs tāds treniņu laiks Latvijā, un tad mēs noteikti aizbrauksim un parādīsim sevi ārpus Latvijas. Tas ir kaut kāds kuriozis, ka ir jāuzstājas vai kurpes pazūt. Īstenībā man liekas tādi kuriozi notiek katru reizi. Varbūt es tikai neesmu lietas kursā. Bet
nu, ir daži sīkumi, jā, kad dejotājs varbūt uzvelka nevis šortus, kā bija norunāts, uzvelk legingus, un es to pamanu tikai uz skatuves. Un tad, tas, protams, nav traģiski, jā, bet nu, tomēr, ja ir sarunāts, tad ir sarunāts. Jā, bija īstenībā viens kurjos ar mazām meitenītēm dejgrupas pārkalu pirmais gads. Toreiz tā bija vēl interšu centra dejgrupa. Jā, bija tā visi svārciņi zaļi. Bija norunāts, kad uzvelkam apakšā baltus šortiņus. Un ar tiem šortiem katru reizi kaut kas notika, jo kaut kas teica, kaut kam ir melni šorti, un es pirms uzstāšanās gāju visiem cēlu svārkus un skatīju. Un tie daži pedagogi uzmanīja, kas ar to Diānu ir. Un jā, un tad vai nu tur uz tiem baltiem šortiem bija visādas sejiņas un visādi tur bruņurupuči. Un tad, kad dejas laikā ir kustība, tad tas viss rēgojās it pa laikam. Oh, my God.